jouw Latvijs record over ja. Dat is Friesland Aston zeker natuurlijk. Ir nedaudz jāuzgaida, kā vienmēr ir za pāris. Mēs atradāmies Local House'ā, šodien notiek vistaisnī pirmizrāde. Pirmizrāde Rīgā, jo, kā jūs atceraties, mēs jau bijām Liepājā un arī bijām citās noslēptā lokācija viena. Un tagad notiks Rīgā. Šodien arī bija tika organizēts augsts Oli kontests un Niklaus Vetra uzvarēja, pārliecot 93 cm barjeru. Tas ir jauns Latvijas rekords. Pačilosim, paskatīsimies, kas te notiek un ko cilvēki dara. Ko jūs atnācāt šeit darīt? Es atnācu paskatīties filmiņas un reku režisora Maliņš lūdzu vienam no režisoriem. Es neesmu redzējis nevienu no otru, tā kā... Tāpēc es esmu šeit. Vai jūs, ko jūs sagaidāt? Kā? Triciņus, haipiņu un vaibiņu. Šis jūsu mīļākais skeiters, latviešu skeiters? Un... Roberts Krums. Tur arī slaps nosēst. Jā, ofici. Varbūt jūs varat pastāstīt kaut ko kāpēc? Stils, passion un īsts. Real, real recognize real. Arts Amoliņš, viņš sen skeito, viņš tā kā daudz ko zina pa Latvijas skateboardu. Kā jums liekas, kurš ir tā kā top, varbūt vai nu top 3 vai top 1 Latvijas skateboardu vēsturē tā kā nozīmīgākais, tipa tā kā moments vai kaut kāds tā kā brīdis, ko jūs tā kā atzīmētu, kā ļoti svarīgs? Moment, baigi grūdzi pateikt. Nu, ja mēs tā kā reāli, tā, mēs tā kā real talk, ja runājam. Šodien bija pats ielicis ar citus, pa to aizdomājos Seaside Legalize videos, vai ne, tas baigi daudz mainīt, tas bija tāds legit movies, kur grādīja Kino Rīga, kur savācās pilna zāle, un tas bija diezgan ahujēna, un tas bija, es atceros, Mārcona runa sākumā, un tad vēl kreklu varēja dabūt, es dabūju vienu Seaside kreklu, tas bija hype kaut kādus divus gadus. Es tā dabūju skatuvus tajā gadā. Jāiet augšā, kaut kas bija jātais, kaut kas bija jāstāst gudri. Es sīks galīgi biju, man Matīs teica, vai augšā skatavus, es kaut kādu stāstīju, dabūju kreklu. Bija hype. Es nezinu, visu, kad atsties uz momentu, labāk runāju par video, tad būs video, vai ne? Varbūt, jā. Tad, Fresh Fruits arī bija tā kā svarīgi, un tie bija tāds agrāk video. Man liekas, ka sikārši gaudz gaidu, protams, normās, Latviešu Becker 3. Jā. Jo grūti pateikt tādu vienu momentu, nu moments. Zini, ka tev ir parts šitai vidika? Da, labi. Es nezināju. Nopien, man. A, tu... Da, labi, bļā, protams, ka es zinā, huļi, es te atnācu, bļā. Pīpēt veipiņu un pist kafiju. Pist taisni, bļā! Tu esi redzējis latviešu skate vidikus? Nu, bišiņu pirmo pistaisni redzēju, jā. A otro? Tu ir būs, ne? Tad būs trešais. Bļē, nu tad es neesmu informēts. Vienkārši, kā jums liekas, tā kā... Tieši paspējām. Nē, nu liekas, pasties. Reāli mīlu jums vīzijam, paldies, straight forward. Par šito pasākumu Niklaus uztaisīja Latvijas rekordu un mēs visi priecīgi un haipa par šito. Paldies Kārlisam par mākslas jaunas figūras, par ledžu un kvarterīti. Ļoti labas figūras, man ļoti patīk. Iet daži triki, daži labi, daži ļoti slikti, bet viss slīt, viss strādā. Un gaidu labus trīkus, tās platformas un kvarterīti. Paldies jums visiem! Gabai respekt par visu. Gaidam, ka kaut kād mēs aiziesim un sofilmēsim Pressure Flip no uzvaras. Es ļoti gaidu. Un gaidu nākamus pasākumus vai kaut kādas tādas lietas. Būs visu laiku gatavs piedalīties un palīdzēt kaut kādam DIY celtniecībam. Kurš ir tavs mīļākais Latvijas skateboardists? Oi, nu tu paprasīji.
Varētu būt Rudolfs Rohrbachs vai Frīcis. Grūti izlemt, jo katram ir savs stils. Kas ir tavs tā kā triks, kas tev besī? Kas man besī? Man ir tāds triks, kas man besī, tāpēc, ka es viņu nemāku, bet man viņš ļoti patīk. Tas ir Nollie Big Heels. Man liekas, ka viņš paļu bomu ir viegls, bet es viņu nemāku. Gaba aizvietoja, reku, mums ir leģendārais kaut kāds divrai, trīskārtējais gadu Latvijas skeiters. Vai ne trīsreiz vai divreiz? Kā, skeiters? Gada skeiters. Skeiters, jā. Ko tu gribi sagaidīt no šitā video? Laba story. Arī... Jā, Frīts atveda... Arī sponsors for the culture. Es ļoti respektēju Frīcu. Frīcis ir labākais celtnieks Rīgā. Kā bija lekto, Oli? Tu pārlēc cik? Es pieļāvu vakar kļūdu, ka es neesmu svaigs šodien. Un atnāca 8:00 no rīta tikai mājās, kāpēc uz ķemeriem es arī neaizbraucu. Bet ja es būtu daudz ķemeriem, tad es būtu nokavējis Oli. Žēl, ka nebija latiņa, jo tas, ka, kā mēs nonācām līdz tam rekordām, ir tas, ka es ar Maksimu divatā braucam. Un ir tas, ka Armands laik sāka, jā, Niklāv, ķip. Un, protams, no pressure. Protams, ka grūti tikt pār. Bet nē, es tagad zinu, ka kaut kas ķip var uzlikt. Tā kā nezinu, jātais nākam kaut kāds, kur var ķip latiņu. Klaus Vētra uztadīja rekordu, un tā kā ir kaut kāds bazars arī paralēli, ka tu arī tur ķip kaut ko, bet tu ķip aizcieries tur mazliet, vai kas notika? Šim cilvēkam ir fotogrāfija, kur es ar vīlu uzbankoju uz dēļi. Varbūt viņš var parādīt. Varbūt nevar, es nezinu. Bet tas nozīmē, ka neizdevas vai kas kaut kas uzmē? Es nezinu. Radīsiet foto finish. Var redzēt kaut ko? Bļā, man pašam patīk. Pirmais priekšējais vīlis? Aizmējies. Vai tu trenēsies, lai to izdarītu? Jā. Nākošajā. Jā. Šī varbūt nav jauna Latvijas skateboard tradīcija. Es paaugšos. Es paaugšos, lai to varētu izdarīt nākošajā. Vienmēr ir, kur augt. Kāpēc Purčiks ir labākais rajons Rīgā tavā uzstatā? Tāpēc, ka tur ir svaigs gaiss, protams. Mēža blākus, tu vari darīt tajā mēža visko, tu gribi sportot, tev pat vēl ar lielāku svaigu gaisu. Purčik for life, paļaubācu. Braucēna uz Pļāvnikiem, tur vēl, vo tur žostkis rajons, tur arī blākus ir mēža, bet Pļāvniki tā. Pļāvniki. Vienmēr kāda Čirnūha notiek tur, karoči. Nepatikam savs rajons, karoči. Bet Purčiks for life. Var ieteikt jauniešiem. Ko es varu ieteikt? Skeitojiet vairāk nekā. Nu, čip, ko tur pateikt? 15 minūtes. That's it. Lindards Pro. Future of Latvia teči skateboarding. Mārtiņš Reitums. Komentēt savu rīci. Bet, nu, es personīgi neesmu redzējis filmu. Nereāli nevaru sagaidīt. So, es esmu hype. Bet ir viena lieta, par ko es abēdināts. Armands, cik es esmu dzirdējis no vielicis manu klipu iekšē. Filmu esmu redzējis, filma ir ļoti baudāma. Armandam labākais pāris paļu bomba. Bet nu nevar īsti tā baigu vērtēt, ne visiem bija labs pāris aizšķi. Man šī būs pirmā filma skatīšanās reize. Filmu neesmu redzējis, esmu ļoti nogatavojies. Esmu gatavs šo filmu redzēt, skatīties šo mākslas darbu. Gribas redzēt Linnard pāri, kas principā ir viņa pro pārts. Tieši tā. Mēs jau viņi riktīgi nogatavināti esam. Mēs gaidām jau kādu stundu. Jā. Vienmēr kaut kam vajag noiet pa dirsu. Es jau neko, bet nu, bļīn. Vienkārši bļīn. Tāds vienmēr ir. Tas viss chill. Tā ir tie skateri, jā. Būs vidziks no jūsu paudzes skateriem, ko jūs pašas uzfilmēsiet, samontēsiet, uztaisīsiet premjeru, uztaisīsiet VIP vietas, kur jūs pasauksiet man, Niklam un tur vēl pārišķi. Jā, kad būs tās šeit? Tad, kad jūs iesiet pensijā. Jā, tad, kad jūs palaidīsiet mums vietu. Bet, nu, kaut kas lēnām top. Lai godīgi vēl nav sācis, bet ir plāni jau.
ir plāni, tā kā, jeb gatavojoties. Tās sēklas jau ir sēdus. Jā. Jā, bet jāgaida tas, augļi. Viss tas šit jūs iedvesmo, jums tā kā gribas arī kaut ko zabuķīt. Jā, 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 es redzu rodas. Films. Jā. Ir riktīgi nice, ir ļoti forši, kad savācās. Priekš jaunās paudzes, manuprāt, tas ir nepieciešams. Jā, ir nice, kad viss savācās kopā šitā te pačīzo, pastās filmu, paskaito, tas ļoti forši. Tas tā kā satuvina community, tas svarīgi. Mums kā skaiteriem jau tāds mazs communities, bet mums ir jauks communities, tāds tūs. For the culture. For the culture. Kad tagad sāksies vidiks, mēs skatīsimies, būs Robčika vidiks, kuru, man liekas, viņš neplāno nekādu publicēt internetu, tagad vajag izbaudīt tieši tagad, un arī būs viss taisni. Un re, kur Artis Strāzniņš, viņš aizskrēna prom. Kā iet? Nē, normāli. Bika sūdīga cilvēks tā. Kā, man, es biju Viļņa, un man cilvēki prasīja, kas tu esi un no kurienes tu paradījies, un kāpēc tu tik labi skeito. Es nemācēju atbildēt, bet tu varēsi. Es dzīvoju Cēsīs, mans hometowns, tagad pārsvarā par Rīgu, ai Redīs Blūmā. Es viņu sadraudzējos, un viņš skeitoja, un tas ir kā es sāku skeitot. Lēnām. Viņš tev ievada? Jā. Ļoti labi. Gaidīsim tavu pārtu, vai ne, tev būs? Jā, nākošu vasaru, paļabam. Nākošu vasaru. Keep it a drill. We got it on tape. Jā, keep it a drill. Davai, pabēc. Kas? Nu, pa kā tu jūties? Normāli, esmu priecīgs, kad Niklaus uzstādīja Latvijas rekordu Olijā. Un esmu gatavs parādīt šo filmu pēdējo reizi, jo man jau ir pašam tā, ka es pat negribu viņu skatīties. Un, jā, pēc tam gan jau ielikšu onlainā. Viss, kas neatnāca, gaida drīz būs. Arbat! Bet paldies tev par visu, tipa, trīs pasakumi, nu, principā, publiski divi, un notiek visāds actions, un tas ir zibis, what's up, paldies. Man prieks. Redzi, mēs uzstādījām rekordu, mēs, lai gan to izdarīja Niklaus, bet mēs to izdarījām, jo ja mēs nebūtu uzrīkojuši, Niklaus nebūtu uztaisījis. Tas ir what's up, jā, viņš cilvēks uztaisījis. Niklau, apsveic, Latvijas rekords Olijā, 93,8 cm pārspēj. That's what's up.